Mēs esam aizduši manu mašīnu sakrāsot, un šodien viņa ir gatava, tā kā... Tu viņu stāvēs. Oh my god! What the hell? Ej, tu nosmē. Tā no es Bembim vienmēr esmu gribējis izdarīt divas lietas. Viens ir uzbūvēt viņu jaudīgāku, un tas nozīmē, ka es gribēju viņu vienmēr uzlikt kā turbomašīnu uztaisīt. To esmu izdarījis, un to es izdarīju priekš savas dzimšanas dienas pārcākot, lai viņa visi brauc un visi bija forši. Un gadu vēlāk, to ir drīz arī mana dzimšanas diena, un mēs esam uzbūvējuši, precīzāk ne es pats, bet mēs esam aizduši manu mašīnu sakrāsot, un šodien viņa ir gatava, tā kā man nav nejausmas, kā tur viss ir iznācis, kā tur viss izskatās. Tā kā brauksim iešķekot, man viši stresiņš ir, bet es gribu ļoti redzēt, un man jau liels hypes ir, jo es ticu, ka būs nenormāli insane krūta forši uzbūvēts, viss sakrāsots, tā kā brauksim iešķekot, kāda mums tagad mašīna izskatīsies. Tā kā mēs braucam pakaļ mašīnai, kādam jāstūrē, jo jāsavāc arī pašu mašīnu, tā kā Mikšels, paldies Mikšelim. Viņš man ved uz turieni, un es jau pajautāju, vai man mašīna ir boksā, vai ir jau izdzīta ārā. Pašlaik saulī tur ārā nespīd. Bet tā, kad spīdēja saulīt, viņa jau izdzina ārā. Tu viņa jau drīz braucot, es viņu redzējuši. Man reāli ir tāds patīkami foršs straukums no šitā visu pasākuma. Ej, tu nosnū. Divas lietas, ko es vienmēr esmu gribējis. Turbo un uztaisīt viņu smuku. Un tieši uz dzimšanas dienu. Ej, tu nosnū. Insane. Tā kā, nu, maks 3 minūtes, un mēs jau esam pat. Nekur tur turienu stāvēs. This is something different. Insane. Ej, tu nos! Jo. Holy shizo! Oh my god! What the hell? Tas ir insane. Es nevaru pagaidu. Trīs stundas esmu te skraidu apkārt un haipā priecājos kā mazs bērns, jo ir iznācis vienkārši insane darbs, tā kā dāmas un kungi, jūs kamerā to nevar pateikt, cik ir reāli forši uztaisies, tā kā iepazīstināsim ar pašu galveno varoni mūsējo, kurš reāli šitādu brīdi mums uztaisīja. Tā kā insane vecīti. Jau vecīti. The Art is Art. Instagrams sveiki, labdien. Džeki, dāmas un kungi, noteikti piesakojiet. Kā tev ir gājis? Diezgan karsti. No sākuma man vajadzēja saprast, kas vispār notika ar šo mašīnu. Bija neliela referenca ar krāsām, ko vajadzēja uztaisīt. Bet nu vienkārši nokrāsot viņu būtu boring diezgan, par cik tā ir drifta mašīna ar stilu un ir jauda zem kapota. Tāpēc vajadzēja uztaisīt kaut ko tiešām special. No sākuma vajadzēja uzklāt tur base coatu, paspēlēties ar dažādām virsmām, vajadzēja paspēlēties ar kaputu, jo visa laka un viss nāca nost. Un beigās vienkārši ņem un krāso, tālāk jau kā sēkliņas. Es nevaru vienkārši. Tā kā, nu, zikā, es iedevu tā kā mazu ideju, kādas plus mīnus viņu gribētu, un es nevienu brīdi nezināju, kāds viņš mums beigās sanāks, bet es ticēju tam, ka es zinu, ka viņam ir rokas no īstās vietas, un viņš zina, ko viņš dara. Un viņš reāli zina, ko viņš dara, jo izskatās nenormāli insane. Tā kā es vēlreiz saku, kamerā to nevar vienkārši aprakstīt. Tur jums, ja jūs redzēt dzīvē, tad jūs sapratīsiet, kas šī visa ir pa tēmu. Nereāli, vecīti, nereāli. Noteikti iečekojiet Instagram viņu. Caur Instagram tev gan jau var rakstīt un atrast. Droši. Reāli piesakojiet. Ja jūs gribat kaut ko šitādi insane, nu rakstiet viņam. Baigi traki. Brauksi ar stilu un glanci. Vecīt, vēlreiz tev liels paldies. Yeah.
Es vienkārši esmu šokā. Es domāju, ka es būšu šokā vēl vairākus nākamos gadus, man tāds jušu tāds sajūta. Jo vienmēr esmu gribējis uztaisīt kaut ko insane. Dzinējs un izskats. Nešķiet, ka tā ir mana mašīna vispār. Nu gan jau, ka es čurāšu karus kādu labu laiciņu man nopietni. Tiekamies ielās. Man noteikti nebūs kādu laiciņu miers. Bet Ei, tu no es nevaru. Jā, mēs braucam uz CC Nāciju. CC Nation. Savākšu Mikšovu, mēs braucam sturien. Es vienkārši nav vārdu. Līst kā pa Jāņiem, bet mēs esam nonākuši galapunktā. Es domāju, sākumā aiziešu līdz Džekiem, jo viņi tur kā drift taksī ir. Pastīsimies, ko viņi tur dar. Pastīsimies viņa reakciju. Laurīt, kā izskatās mašīna? Es gribu redzēt jūsu reakcijas, tā kā es ļoti gribēšu filmēt jūs, nekā sevi un to visu pasākumu, to mašīnu. Jo es esmu sapilnējis mašīnu. Insane, es nevaru! Insane! Un tagad esmu šeit, pēc reiz pēc krasotāju, tā kā pastīsimies, kā šoties iesmu. Kā sākās ir, skaita laiks, tieši kā laiks. Un tieši sauc sāks spīdēt, stēv, tik rūt, tik labi, tik labi, tik labi, taksi ir vairāk vai mazāk ir nofinišējis šodien, pārsteidzoši ātri, bet nu tikas. Tādēļ mēs iesim tagad iečikot manu mašīnu, kā viņu sakrāsot, un pasīsimies cilvēku reakcijas. Tas ir reicīgi, man liekas. Bez reakcijas uz viņu skatīšos. Bez komentāriem, Egars. Jā, mašīna. Okay. Tā ir Lauriša mašīna! Kas ir šis? Kas? Es negaidīju. Spilgta, ne? Bet tu reāli atspīdi no viņa. Okay. Es biju iztēlāsies savādāk, bet šis arī ir labi. Man patīk tas košais puris. Puri visi molding. Iekšā mašīnā. Es neliku vēl. Viņa īsti netīrīšu pārējais. Aizmuguri vēl to rozā. Man arī patīk tas. Tikai tā kā tāds akmens yep. Vienkārši. Jop. Jā! Beidzot, viņa ir kaut kā skaistas pilsētas, ne? Jep. Bet iedomājies, kā viņš ir izaudzis no tiem pleķiniekiem, kad... Vai ne? Viņi nevarēja atrunāt no pleķiniekiem vienkārši. Kas tas tāds tagad? Tad, nu lūk, beidzot esam uzbūvējuši jaudīgu mašīnu, ko es vienmēr esmu gribējis, un tikuši pie skaista krāsojuma. Tas vien nozīmē to, ka ceru, ka tev patika šis video. Noteikti neaizmirst piespiest to abonēšanas pogu, atbalstot mani kā kontenta veidotāju, atstāj patīk pogu, atstāj komentāru, kā tev patīk šis krāsojums, un tiekamies jau nākamajā. Peace out!